Un jau rīt dziesmu un deju svētku gājiens novadu dižošanās. Paredzēts, ka tā norise ilgs 8 stundas un iedzīvotājiem jau no šā vakara jārēķinās ar ierobežotu satiksmi Rīgas centrā. Bet rīt ierobežojumi būs jau visai pamanāmi. Plašāk Aleksandra Straume. Vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku rīt piedalīsies dziesmu un deju svētku gājienā. Tādēļ gaidāmas satiksmes organizācijas izmaiņas. Krastmala ir ciet no 1. jūlija 2022. Vakarā, jo mums tur ir jānovieto norobežojošās barjeras, lai mēs varētu nodrošināt raitu dalībnieku autobusu kustību. No 2007. svētdienas rītā būs slēgta transporta kustība Brīvības bulvārī, Brīvības ielā un Raiņa bulvārī. Tur sabiedriskais transports pārstās kursēt no 9:30. Satiksme tiks atjaunota pēc gājiena beigām, kas paredzēta ap 7:00 vakarā. Satiksme būs slēgta 11. novembra Krastmalā, paralēlajā ielā 11. novembra Krastmalai, Kaļķu ielā, Brīvības bulvārī, Brīvības ielā, Bruņinieku ielā un ierobežota satiksme būs visās tajās ielās, kuras šķērso šo Brīvības bulvāri, Brīvības ielu. Vairāk informāciju par satiksmes organizācijas izmaiņām atrodam Rīgas domas mājaslapā. Aleksandra Straume, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.